No es pametu svinības 4 no rīta. Man pat grūti ir izcelt kādu no Balkāna, protams, kā jau Balkāni, jā, un karstasinīgi puiši. Izvēlētajām atpūtas vietām, kur pēc tam devās komandas, attika gan naudas komandu, gan vadību, gan treneri. Pats personīgs arī parunāja, gan vēl arī gan ar Gorkšu. Nu, es biju ļoti niknis uz to. Varu pateikt, ka arī daži cilvēki pēc kausa tika izslēgti no mūsu rindā. Gadījums, kad spēlētāji pienāca vai nepienāca, definēja, kā mēs to gribam. Karolis Ēlēns, kurš uz futbolu nenāks, šausmas un vēl kaut kas. Trenerim noteikti ir jāatkāpjas, tātad uzdevums nav izpildīts, ko viņš pats uzstādīja. Laba diena visiem Sinotipa duelis klausītājiem. Esam apakaļ, turpinam futbola virslīgas noskaņās. Un šodien pie mums, jāsaka, čempions, tai skaitā RFS fanu kluba līderis, fanu kluba tēvs, krusttēvs, saucam kā gribam. Tai skaitā arī viens no Latvijas futbola fanu kustības, teikšu, galvenajiem zobratiem, Gints Jankovskis. Sveicināts! Sveiki, sveiki! Sāksim ar titulu svinībām un medaļu. Vai tu esi atguvies no svinībām? Esmu atguvies no svinībām un arī, protams, paņēmis līdz dārgumu, kas man te kabatā bija paslēpies. Un ļoti, kā saka, smagi nāca, smaga medaļa. Jā, un, tiešām ļoti liels prieks par to, ka tas tiešām ir izdevies un ka mēs esam čempioni. Un ja runājam par svinībām, kā jau arī Māris teica un citi arī jau uzreiz pēc čempionu titulu izcīnieši, tas bija ļoti spontāni. Un komanda ļoti spontāni arī sagatavoja šīs svinības un devās arī, teiksim, atzīmētās. Ja arī, protams, es tur biju un kopā ar komandu pavadīju laiku un jāsaka, bija silti, bija forši. Uh-huh. Par emocijām. Norimušas vai vēl debesīs? Nu, vēl projām ir debesīs un es labi atceros, ka pēc kausa, kas darījās arī mūsu WhatsApp grupā un vispār tajā komunikācijā fanu un kas darās šobrīd, viss dzīva eiforijā un pavisam drīz taps tetovējums, kas bija apsolīts, ja kļūst par čempioniem. Tāpat arī es savas mazo sapnītu uzlīdz, ka ir laiks ietetovēt komandas logo. Kur līks? Vēl neesmu izdomājis, bet īstās, kad uz rokas ir drīzākais. Un domāju, ka tas tiešām ir tāds fantastisks un emocijas nav nosēdušies, domāju, ka vēl kādam laikam jāpaiet. Uh-huh. Par titulu izcīnīšanu un svinībām. Varbūt pastāsti aizkulis, kur svinējāt, kā svinējāt, cik ilgi un vai esi atkopies? Jā, nu, jāsaka, ka es man pašam personīgi tās svinības bija divējādas, jo manām dēlām bija 3 gadu jubilēja tieši 11. novembrī, un sākumā es devos uz Bausku. Nosvinējām dēlu dzimšanas dienu, pēc tam skrēja pie komandas, kas jau svinēja, un komanda svinēja Andalūzijas suni, restorānā pasēdējām, nedaudz parunājām, cik sabar bija arī daudz vairāk tosti, sarunas, kā jau saka, piederās par šām svinībām. Ļoti laba atmosfēra, sirsnīgi kopā ar ģimenēm, un pēc tam jau komanda devās, kā saka, kā kurš, kāds tālāk svinēt, kāds devās mājās, kuram uz izlasi jādodās, ja, lai bargais teicis nevarās, kā saka, ja. Bet kāds arī palika ilgāk, protams, un arī kāda uzdancoja un vēl kaut ko iemalkoja. Uh-huh. Bet par svinībām, līdz cikiem nodevāt, kurš bija visjautrākais un par pārējām lietām varbūt? Jā, nu, kā kurš, nu, es pametu svinības 4 no rīta, tā kā diezgan, manuprāt, ātri, vēl bija pēc manis, kas došiņi palika un tiešām redzēja, kas palika. Ja. Nu, kurš bija tāds karstākais un jautrākais? Nu, jāsaka, tur, man liekas, visi komanda bija uz vienu viļņa. Ja. Man pat grūti ir izcelt kādu no Balkāna, protams, kā jau Balkāni, ja, un karstasinīgi puiši. Herdī Prenga? Es pateiktu, ka nē, šoreiz nē. Prenga varbūt nebija tas karstākais, bet nu, visi, es domāju, ka Balkāni visi bija vienlīdzīgi, bet visi gan dejoja, gan dziedēja, gan jautrinājās. Un no vietējiem kungiem? Nu, vietējiem tam pat grūti īstenībā izteikt kādu vienu tādu. Nu, izlases mūsu spīdīgie, aktīvākie cilvēki arī bija viena no došiem līderiem šajā jautājumā. Uh-huh. Par svinībām un vēl par aizkulisēm dzirdēju arī, ka vakara gaitā jau kaut kur citur satikās gan Riga FC, gan Audas, gan RFS spēlētājus tādu nelielu kopīgu pasēdēšanu. Nesaukt to par pasēdēšanu, galdiņu kopīgi galīgi nebija, tā noteikti nē, bet sanāca tā, ka tas tiešām nebija sarunāts, cik sapratu, tas bija vienkārši ļoti spontāni, kad viens no izvēlētajiem atpūtas vietām, kur pēc tam devās komandas, attika gan naudas komandu, gan vadību, gan treneri, pats personīgs arī parunāja, gan vēl arī gan ar Gorkšu, parunājām par visu sezonu, tamlīdzīgi nedaudz, tāpat arī satikām dažus Riga FC spēlētājus, Riga FC nebija pilnā sastāvā, viņi tur bija daži.
domāju, ka tā saikne ir automa arī dzīva un komunikācija iet roku rokā. Bet jā, sanāca tā, ka visi trīs klubi, kas izcīnīja šīs... Kuri tur no Rīgas bija, ja gribi atklāt, ja varēja atklāt? Tie visi bija lielākā darba leģionāri, Latvijai nevien neredzēja. Vārdus es īstenībā šobrīd nenosaukšu, jo man viņi vaigā vēl visi līdz galam nav zināmi. Teikšu godīgi, neinteresējos tik sīki pa viņiem, bet tie bija leģionāri. Un, jā, viņi vairāk tur tusējās raudz galu, ar mūsu galu īsti neviens netusējās. Mums pašiem bija, teiksim, sava balīta. Uh-huh. Par spontānajām svinībām un vispār arī spontāno titulu jāsaka jau. Skaidrs, ka varbūt publiski visi teica, ka ticēja un ticēja līdz pēdējiem, bet nu, kāds bija tās sajūtas komandā, kāds bija sajūtas un noskaņojums arī fanu klubā tieši pirms pēdējās kārtas? Jāsaka tā, ka pēc spēles tu Jūrmalā. Es šodien lasīju tieši, ko Pauļus ierakstīja mūsu komandas marketinga cilvēks Facebookā, ka viņš pēc tukuma spēles, ka tur pilnīgs kosmos bija, ka no 3-4 kaut kādā mistiskā veidā mūsu slapenais ierodas uzbrucējs Žiga Lipušķeks, jā, izglāba spēli. Tajā brīdī parādījās ar ticību, ka mēs varam, aizcerties. Bet tad sakoja kaus. Akal interesanta situācija, it kā jāuzvar, bet tomēr nē. Un tad akal sajūtas iekšē, nu, vai nu tiešām, vai tiešām nebūs. Tad nedaudz rokas bija nolaidušās, taču Rīga FC pēc tam, gribētu teikt, uzdāvināja pret Supernovu mums nosīt 2 punktus. Un tajā brīdī jau es iekšēji sapratu to, ka Valmiera būs tā vieta, kur Rīga paklups vēlreiz. Kāpēc? Jo, kā jau mūsu prezidents cīņa par sapni filmā minēja, kad mēs RFS pagājušajā sezonā gājām uz maksimumu pēdējais spēlē, ka mums īsti varētu neko nevajadzēja par Rīga FC. Un tad arī noteikti Valmiera to pašu izdarīja šogad, un tā arī bija. Un Valmiera aizsēra mums atlikušo punktu, mēs izcīnījām titulu, bet jāsaka, ka nu, pēdējā spēle arī nebija tāpat vieglākā un skatāmākā. Mm-hmm. Aizklusēs dzirdēts, ka Rīga FC motivēja metu, jūs esat motivējuši Valmieru. Tas pats notikusi saziņas starp Rīgas un Valmieras spēlētājiem, arī tā skaitā no Rīgas treneriem. Ko tu esi dzirdējis par šo? Par motivācijām jau, man liekas, tas skan jau labu laiku, viens otru motivē un dara. Tā kā neesmu komandas tur iekšēnā, es nevaru pateikt, ne, kurš kam ir zvanījis, kurš kam ir rakstījis, kurš kam kaut ko ir devis. Bet tas, ko es zinu, tad tas, ko mēs motivējām, tas, ko mēs darījām, tad mēs diezgan ļoti kaitinājām mūsu mīļāko Sanceņš Rīga FC, tādā ziņā, ka mēs gan derbijā, gan kausā, gan arī ārpus kausa šatad parādījāmies spēlēs un spējām viņiem nedaudz iedragāt morāli, es tā gribētu teikt, tie, kas ir, manuprāt, fanu galvenā tāda vīzija. Un par vēl motivācijām varētu teikt tā, ka noteikti mēs darījām visu, gan veidojot tifo, gan veidojot labāks performants, gan apmeklējot treniņus. To es varu pateikt, ka mēs motivējam no savas puses. Vai par tām atbalsta, kurš kam ir zvanījis, kurš kam ir rakstījis, nu, es tā nemācēšu dokumentēt, jo es negribu apgalvot, ko es toču nezinu tā kā 100%. Mm-hmm. Iedragāt morālu Rīga FC, tas izpaldās kā? Mēs bijām pirmkārt kausā ļoti sagatavojušies un ļoti mēģinājām uzlikt spēlētājs, jo mēs zinām konkrēts spēlētājs, kur Rīga FC sastāvā var nopeldēt ļoti bieži. Ir cilvēks, kuram ir jānomierinās, kurš aicināja skatītājs nomierināties. Un man bija tiešām ļoti patīkami pašam sev, kad es viņu redzēju ļoti nomierinājušos pēc spēles Valmierā. Viņš tiešām bija ļoti nomierinājies. Un tā personīgi var teikt to, ka ir jābūt cieņai par skatītājiem, cieņai par faniem, un tad arī tā cieņa radīsies otrādi. Jo man personīgi tā bija liela aizkaroša tāds teksts no viņa personīgi, un pēc tā spēles mēs arī viņu ļoti centāmies uzvilkt, un starp citu LNK sporta parkā mums tas arī izdevās. Mm-hmm. Par Latvijas kausu. Latvijas kausa finālu arī sāpīgs zaudējums, tīri pēc spēles jūs kontrolējāt spēli, bet futbola dievs lēma savādāk. Kāds bija sajūts varbūt pēc Latvijas kausa fināla, ka jūs arī degat, teiksim, tā virslīgas tabulā un beigās varat palikt bez nekā? Nebija tā, ka nu, rokas nolaižās un nu, viss, ka šī sezona ir nu, faktiski norakstīta? Jā, pēc kausa bija ļoti smagi, jo, kā minēja, likās, ka tas varētu būt mūsu vienīgais kausa tajā brīdī. Nu, bija tāda sajūta. Un, kad, nu, principā, kā tu minēji, jau nu, pārliecinošā spēlē, kur mēs, manuprāt, papildlaikā Rīga FC īsti pat neausīt pa vārtiem tā nopietni, vai ne, ka mēs kontrolējām, gan bumgiem bija ļoti daudz momenti. Nu, fanu video mums bija tā, ka mēs tiešām nolādās rokas. Un es domāju, ka RFS arī pavisam drīz publicēs vienu videoklipu, kur viņi bija kopā ar mums gan kausā, gan arī pēc tam
virslīgas, tā kā izšķirošajā spēlē, kur es arī daudz ko pasaku. Un tā mana galvenā motivācija, ko, diemžēl, es biju diezgan dusmīgs arī saviem faniem, ka daži no mūsu līdzutējiem, no mūsu grupas ir spējīgi pēc otrās vietas iegūšanas tikai pateikt, viņam jāiet uz autobusu, kaut vai cilvēks dzīvo Vecrīgā vai dzīvo kaut kur blakus konto stadionam, es biju ļoti niknis uz to. Varu pateikt, ka arī daži cilvēki pēc kausa tika izslēgti no mūsu rindā. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Skarbi. Skarbi, bet man ideoloģija ir tā, kad, ko es arī minēju arī citās intervijās, ka mēs tomēr cenšamies veidot par tādu nopietnu fanu kustību, kur nav tikai ielikteņa vai kur nav tikai pakustini karogu, bet tev jābūt ar sirdi komandā, jo tu nāc tikai glory hunterot, jā, proti tikai uz uzvarām, tad tu neesi īsti fans. Uh-huh. Vai tu atļautos saukt RFS fanu kustību par labāko kustību, labāko fanu kustību Latvijā? Es noklausījos vienu interviju, kur es minēju, ka vēl nē pagājuši gadu, tad šogad es gan atbildēšu, ka jā. Pirmkārt, pamatojums tam ir izaugsme gan vokālajā izpildījumā, nosauksim to tā, ja gan dziesmās jaunās, interesantās, aizraujošās, gan arī, ka mēs esam beidzot parāvoši arī mierīgos līdzutējus, kas arī mūs piebiedrojas un arī LNK kļūst par tādām mājām. Un otrkārt arī, manuprāt, cilvēku daudzumā, ko mēs spējam piepildīt. Nu, mēs derbijā bijām 150 cilvēku pat vairāk, ja, un pēdējo spēlu arī pie 900. Nu, tas, manuprāt, jau ir tāds diezgan nopietnas skaitlis, ko mēs varam reāli reprezentēt sevi. Uh-huh. Cik daudz jums nozīmē, ka pēdējā kārtā Daliņu stadionā, principā viss stadions pēc ikaunieku vārtiem Rīgā skandē RFS? Jāsaka, ka mēs pirmie skandinājām Valmieru. Mēs bijām ļoti priecīgi, ļoti, ļoti priecīgi. Un ko tas man nozīmē? Tas nozīmē ļoti daudz. Jo es pats personīgi arī biju publiski izteicies vienreiz par to, ka viena no principiālākajām un tām vietām, kuras nelab jūtos parasti, jo parasti kaut kāds dīvains piebildes no apmeklētām ir Valmiera, tad šobrīd jāsaka, ka nedaudz tas ir nolīdzinājies, nevis nedaudz, bet tiešām ļoti patīkami un vēlos arī publiski pateikties Valmieras cilvēkiem un Valmieras fanu klubam, Valmieras spēlētājiem, treneriem, visiem, ja, kad godīga spēle ir atslēga visam un spēle līdz galam un tas nozīmē ļoti daudz paldies tiešām, jo man nav svarīgi, ka pēc viņi to darīja. Man svarīgi ir tas, ka viņi saskata mums, manuprāt, vairāk tādu kā, es arī atradīšu vārdu, lai kādu ļoti neaizvinot jēgpilnāku, mētiecīgāku klubu, nevis kurš mētājas ar naudu plapa kreisi. Un jau, manuprāt, trešo gadu sanā pēc kārtas nav izcīnījuši titulu un paliek kaut kur nekur. Uh-huh. Vēl par pēdējās kārtas aizkulisēm. Ko tu esi dzirdējis? Kā RFS soliņš sekoja līdz tam, kas notiek Valmierā? Kā jūs sekojāt līdzi? Cik liela bija tā, teiksim, tā sinerģija starp to, kas notiek laukumā, starp to, kas notiek Valmierā? Vēl Viktors Morus, teiksim, tā sakasās ar Andri Rihertu. Nu, pilns emociju spektrs. Tad kā jūs sekojāt un vai sekojāt līdz notikumiem Valmierā? Gama bija ļoti, ļoti krāšna. Un jāsaka, ka vienā brīdī es to sāku savajam dusmoties, ka nu pārāk daudz ar telefonu līdz ārā. Ja? Bet loģiski, es to visu saprotu un viss ir ok. Un visi skatījās, kas varēja. Man arī loģiski telefons stāvēja priekšā, es jau pa laikiem iemetu aci. Es zinu, ka komanda skatījās, kāds vadības sākumā skatījās ģērtuvē lielajā televizorā, kāds skatījās planšetē, bet loģiski treneris varēja pievērsties darbam uz laukumu, tad jau asistenti un citi iesaisties skatījās planšetē. Un komunikācijas spēlētājiem jāsaka, ka mēs paziņojām par 1-0 spēlētājiem, un mums uz laukumu tur bija tāda īpaša komunikācija. Gan tur kam tieši nodavāt? Un Adams bija vistuvākais Marhijevs, un viņš arī uzreiz pajautāja, kāds rezultāts. Un pēc tam arī sanāk viens audz bija, kad viņi izlīdzināti Jānis Ikaunieks pajautāja, tā kā kāds rezultāts. Ejot tālāk, vēl par pēdējo kārtu un par tām emocijām, varbūt par cik tu esi ikdienā ar komandu, ko tas un cik daudz tas nozīmēja komandas prezidentam, Arķumam Milovam? Jā, no Arķuma, jau esi pazīst, jo, manuprāt, ļoti labi vairākus gadus, un varu teikt tikai tu labāko cilvēku, man liekas, ir sirdi, dvēseli un visu, un nav kā citiem cilvēkiem, ka tas vienkārši naudas pasākums, to uzreiz var pateikt, cilvēks mīl futbolu un cilvēks ir futbolā, un vēlas palīdzēt gan Latvijai, gan vispār RFS, ja, un pēc spēles es piegāju pie Arķema, pateicu dot īsi un konkrēti to, kad viņš to ir pelnījis, un kad
tas, ko mēs darām, sākot no šī LNK sporta parka, beidzot ar visu akadēmijas izveidu, kas arī ir liels solis vispārējais, ka tas ir tiešām mērtiecīgs ilgtermiņa darbs un varēja redzēt Arķumu, nu ne gluži asaras, gluži ne, bet to prieku acīs, ka viņš pilnīgi dega par to visu. Nedaudz jau pieskāries RFS filmai Cīņa par sapni. Tagad atkal sākat no čempionu statusa, Čempionu līgas pirmā kvalifikācijas kārta, daudz lielākas iespējas iekļūt grupu turnīrā. Vai tas ir laiks jaunai filmai? Jā, seriālam? Tas ir labs jautājums, jā. Šis, zinu, kad starp rindām šis ballītē pēc pasākuma tika apspriests ne vadības līmenī, bet tādā mediju komandu līmenī. Un, vēl šis jautājums ir dienas kārtībā, bet es domāju, ka tas tā būtu diezgan jēgpilni un interesanti, jo nu, filma ir ļoti laba. Jāsaka, ka gan bija gaidījis lielāku atsaucību tieši un cilvēkiem no malas, tāpēc, skatījos YouTube, nu, varbūt nav nemaz tik ļoti daudz skatījumu, kā es gaidīju. Cīņa par sapni divi, es domāju, ka tas varētu tiešām būt ļoti, ļoti jaudīgi, jo pirmā kārta vēl pēc tam pagaidām pastāv reāls iespējas būt arī kā izsētai komandai, kas nozīmē, ka varētu pretī būt nosacīt vajag pretinieka, kuriem varētu reāli aizcīnīties tālāk. Tā kā es domāju, ka grupu turnīrs nav nereāls, es pat gribētu teikt daudz reālāks nekā tas bija pirmajā reizē pēc sajūtām, jo mēs tur vienreiz esam bijuši, mēs zinām, kā tur ir, mēs zinām, kādi soļi jāiet, bet nu, es domāju, ka mūsu dzīvē vairāk nekad tā izlozē nepaveiksies kā pagājušais. Tieši par fanu kustību, ja nemaldos pagājušajā gadā mūsu sarunā, tu teici, ka jūs esat ap 30 cilvēkiem, varbūt kļūdos. Tad, kas ir mainījies, salīdzinot ar pagājušo gadu cilvēku skaitā, minēja, kad ir uzlabojumi gan vokālais, gan tas pats izpildījums. Tad, kas vēl ir tās būtiskākās pārmaiņas un kas ir tie plāni nākotnē? Jā, nu, īstenībā es speciāli, lai neietu pretrunās, braucot uz šeieni, noklausies, ko es apsolīju, ko es gribu pēc gada un kas ir tas backgrounds tam visam. Un, jā, taisnība, es teicu, vidēji 30 cilvēki bijuši tagad pagājuši gadu. Šogad tas noteikti bija daudz vairāk, kad 40-50, tas ir diezgan daudz, jā. Tas ir solis uz priekšu un lielākajā spēlēs, kā es minēju, 50, pagājuši gadu tiepēc nebija gluži 100, jā, knapilī 100 kādreiz, tātad izaugsmi jūtama. Ja mēs runājam par te galveno izaugs, tad viens tas tiešām mēs esam juridiski noveidojušies kā veidojums. Nav gan jauns veidojums, mēs esam jau no gatavas biedrības palikuši apakšā viņu, jo es pats jau līdz šim esmu bijis organizācijas vadītājs, tad mēs vienkārši ne viņas, lai nav jāveido jauna organizācija, un tas nozīmē gan oficiāls biedru naudas, gan oficiāli teiksim, aizmugura, kas ir jau juridiski korekti un vispārējais, ja, kas ir ļoti forši. Un treškārt mēs tiešām sākam kļūt arī finansiāli pašatkarīgāki vēl, un no šīm biedru naudām mēs spējam gan paši veidot šos izbraukumus, veidot savu pašu pasākumus, karogus, jaunus džemperus, un trīs būs jauns merčs, tā kā ejam uz priekšu un attīstamies. Tad tīri pēc skaita, cik tad jūs esat un kāda ir tā biedru nauda? Jā, šobrīd grupā mums ir 132 cilvēki, tikko skatījos, bet tiešām ir arī interesi pēc čempionu, vēl atkal vairojasies jauni cilvēki, grib pieteikties un tamlīdzīgi. Un tas ir viens. Un otrs ir realitāte, tā problēma, ko mēs saskrinājam šobrīd, ka tomēr vajag noturēt to stabilitāti. Man nepatīk, ka viens spēlē var būt 40, citur spēlē var būt 100. Nu, tā, tas ir ļoti, kā lai pasaka, tāds kutulīgs skaitlis, un tas nozīmē, ka cilvēki nāks lieliem spēlēm. Tas mans nākamā gada mērķis ir censties šo izlīdzināt, lai būtu tas vienādāks skaitlis. Jā. Pieskarsimies arī Latvijas izlases tematam. Tur tu arī esi viens no, kā jau teicu, galvenajiem zobratiem fanu kustībai. Un kāds ir tas šī brīža stāvoklis jūsu attiecībām ar izlasi? Ar federācijas vadību, jo šeit, ka tur kaut kas līdz galam tomēr nav atrisināts. Tātad saliksim to puzli, tātad jā, gadījums, kad spēlētāji pienāca vai nepienāca, definējam, kā mēs to gribam. Viens teiks tā, otrs teiks tā, trešais vēl pateiks tā. Pēc šīs situācijas sākās neliels šums, teiksim, kā ir. Pirmkārt, notika tikšanās ar federācijas vadību, ar Ļašenko kungu, Askolu, Dulderiķi, un drošības pārstāvjiem tad izrunāta tika vispārējā sadarbība, kas un kā, ko mēs varam uzlabot, kas, kāpēc tā vai ne kāpēc tā. Jāsaka, ka atradām dažas tādas kopējas līnijas, kur mēs dodamies, kas arī mums bija, kas bija nosacīt mūsu prasības, ja vajadzības, kas ir tiks apmierinātas, iespēja robežās, ja šī saruna tika novest. Nu, manuprāt, okay, protams, vienmēr var labāk,
par to varam rediskutēt vienmēr vairāk un tamlīdzīgi, vai tur viss ir kārtībā, bet saistoties ar spēlētājiem visu šo situāciju, kas manuprāt medijos izskanēja uz katra stūra, ka Ralfs Ēlēns varētu uz futbolu nenāks, šausmas un vēl kaut kas, tad mūsu situācija tāda, kad bija tikšanās, daudz negrib iekšējām lietām stāstīt, varbūt neteikšu, kuri spēlētāji, bet jo tas mēs vienojamies, ka tas būs iekšēji, tā tad bija tikšanās ar visiem fanu kustību vadītājiem, konkrētiem spēlētājiem, kas bija deleģēti no izlases, tika izrunāta šī situācija, tika uzklausīts tātad viņu viedoklis, viņu redzējums, ka PSA notika vai ka PSA nenotika. Un vienmēr sakot, šobrīd spēlētē uztic Dainim, viņu redz kā savu treneri un viņi neies par treneri. Viņi neies par treneri un arī viņi mums lūdz to pieņemt un atbalstīt izlases. Varu no mūsu puses pateikt, ka šis spēlētāja lūgums ir šobrīd noteikti apsiprināts, ka mēs to pieņemsim kā esošu un 18. novembrī nebojāsim ne sev, ne citiem Latvijas valsts svētkus un 18. novembrī būs pilns atbalsts no A līdz Z ar dažiem pārsteigumiem un tiešām ļoti pozitīvu gaisotni. Mūsu gadījumā loģiski fanu kustības izteica to, kad vēlamies ir treneri, mūsu neapmierina šobrīdējā situācija, un ka mēs vēlamies treneri, nevis cilvēku, kas kabinetos baumo, kad ir sevi ielicis samatā. Kas tavuprāt varētu būt labi kandidāti jauniem izlases treneriem, un ko tu esi dzirdējis par šādiem kandidātiem? Ja es nebūtu RFS patriots, nu, tad es teiku ko citu. Es tiešām ļoti labprāt saskatīju tur Viktoru Morozu, bet es ļoti labi saprotu, ka tad RFS zaudē ļoti labu treneri. Bet Viktors, es domāju, ka ir to pelnījis, un viņš ir pierādījis gadu no gada, un ne ar lielāko naudu, ka viņš ir spējīgs izveidot komandu, kodolu, un ar ko var sasniegt rezultāts. Ja? Tāpat es domāju, ka šis pats Jurģis Kalns ir pelnījis šo iespēju. Esmu dzirdējis gan labas lietas, varbūt dažkārt arī kaut ko varbūt ir nedaudz negatīvu, bet kopskats, manuprāt, ļoti pozitīvs. Vienmēr kaut kādam trenerim ir vienmēr kaut kāda sliktā lieta. Ja? Nu, tas jebkuram, ne visi nav ideāli, neviens nav ideāls. Bet es tomēr laikam akal savu kopā ar mūsu zelta diviem sporta veidiem, kur tagad mums ir top 1 un 2 droši vien valstī, diemžēl jāsaka, ja? Man personīgi, diemžēl, ja es gribu futbols, tad tas būtu basketbols un hokejs, tātad hokejā mēs atceramies bija Hartlīs, ka viņš sāka, pēc tam Vitoli viņš jau paņēma pavisam citu mentalitātes čaļus. Basketbola atnāca banki, viņam bija vienalga, kāds tev ir uzvārds, vai tev uzvārds ir Tīma vai tev uzvārds ir Gražulis, nu, reāli piemēru, vai ne, viņam bija vienalga. Pilnīgi cita mentalitāte un pasamies, ko mēs darām pasaules kausā. Mūsu gadījumā atnāk treneris, tu esi, nezinu, neviens pārtā neaizvanošu, tu vairs nesaukšu vārdos, visiem labas attiecības. Tu esi tāds un tāds, tev ir jāspēl izlasē, lai tu arī neespēlējis 200, nezinu, dienas. Nu, kāpēc? Ir normāli jauni čaļi, kas spēlē normālās līgās kaut kur vai Latvijā, kuri būtu vairāk pelnījuši būt laukumā. Ja? Un te ir tā mūsu galvenā problēma mentalitāte. Kāpēc ir jāsauc spēlētāji, kuri vispār nespēlē, kuri nav spējīgi iziet sākuma sastāvā viduvējā līgā? Nu, ko viņš dar izlasīt? Kā tu redzi tālāko notikumu attīstību? Vai trenerim ir jāpaliek pēc šī cikla? Kā domā fanu kustība un tu personiski? Es esmu viens no tiem cilvēkiem, kas gandrīz vienmēr dodas līdz izlasē izbraukumos. Nu, ja man nav kaut kas ārkārtējs vai man tiešām ģimene tajā vietā, kur nu, galīgi neko nevar samainīt. Ja? Man tiešām bija kauns Horvātijā. Nu, pilnīgi godījumā bija vienkārši kauns. Es ļoti labi saprotu, kādās līgās viņi spēlē, zinu, kas ir Modrič, es zinu, kas ir viņu visi pārējie lielie uzvārdi, bet nu, vispār čaļi pa negribēja iztajā spēlēt. Nu, lai piedot čaļi, nu, izties, ka viņi tiešām negrib spēlēt. Vai viņi izkāpuši nepareizo kāju, vai nu, bumba vienkārši neturējās pie kājas. Ja? Trenerim noteikti ir jāatkāpjas, tātad uzdevums nav izpildījis, ko viņš pats uzstādīja. Treneris pats uzstādīja, ka viņš vēlas iekļūt Eiropas čempionātā, ja nekļūdos. Ja? Tālāk treneris pats pateica to, ka viņš grib uzvarēt Nācija līgu. Viņš Nācija līgu vispār neuzvarēja, uzvarēja Igaunijas, ja nekļūdos, es tagad negribu tur sapaturēs informācijā. Ja? Mēs uzvarējam savu grupu, bet ne līgu. Un ir vēl ļoti daudz lietas. Nu, tad izvērtījot lielo ciklu, kāda ir liela ieguvuma, kāda ir liela zaudēja, mēs uzskatām, ka trenerim jāatkāpjas. Atpakaļ pie virslīgas, tagad starpsezona, nākamā sezona sākās, ja nemaldos ap martu parasti. Varbūt, ar ko nodarbosies RFS, ar ko nodarbosies tu šajā pārtraukumā, un varbūt, ko tu esi dzirdējis, kurš ir karstākais produkts RFS, kurš varētu palikt, kurš varētu iet projām?
Jā, nu, pirmais, ar ko nodarbūšos, es noteikti mani plāni šajā starpzonā ļoti strādāt cilvēku piesaisti. Tā kā šobrīd pats pamats savu pamatdarbu, tas nozīmē to, ka man būs daudz vairāk laika, palikšu šī organizācijā strādāt, un kas nozīmē to, ka man būs laiks jau vairāk futbolam, vēl vairāk laiks futbolam, gribētu teikt. Un plāns ir gan apmeklēt universitātes, varbūt izglītības iestādes, skatīties, kas notiek tur, piedāvāt produktu. Un tāpat arī veidot dažādas interesantas sižetes spēlētājiem. Jo man padomā bija sen, kad bieži vien spēlētājiem fani ir kaut kāds baigi attālais process, bet pēc šīs čempiona titula, manuprāt, šī, kā saka, tā līnija tika pārlausta, un mēs jūtamies vēl tuvāki, un mums ir doma dažādas pasākumus, video, foto, nezinu, kāds akcijas kopā spēlētājiem faniem veidot. Tāpat tā kā Ziemassvētku dāvināšanas akcija, kas tūlītā Ziemassvētku būs. Par spēlētājiem, nu noteikti, man liekas, top 1 spēlētājs vispār ir Marhijos līgā. Nu labi, ne top 1, top 2, top 3 noteikti. Un es domāju, ka viņam būtu jāiet augstāk līgu, un es domāju, ka piedāvā noteikti būs. Bet jautājums ir tāds, vai mēs viņu gribam laist. To es nezinu, tas ir neesmu tik perfekts taktiskajās visu tajās, tā ir tās trenē pieņem lēmumu, taču noteikti, ka viņš varētu būt viens no špīleriem. Tas pats uzskata, ka Jānis Ikaunieks nav virslīgs līmeņa spēlētājs, viņam būtu jāiet uz augšu, ka viņš noteikti var spēlēt augstākā līgā, bet, kā zinām, nevienmēr var ielikt kādā līgā, vienmēr var būt kādas kļūdas, problēmas, bet Jānim arī traumām ir kā ir, un varbūt arī jāpaliek, tur lai pats Jānis skatās ar saviem aģentiem un tam līdzīgi. Bet jautājums arī vēl, domāju, ka vārdsāka līnija un uzbrukuma līnija, jā, nu tomēr mums viņi ir diezgan gados, bet ļoti vēlos, lai paši paliek, paši ir īsts kapteinis, un ja redzēja to video, ka viņš iedeva kausu fanam un pasauca mani ārā, nu es gribu redzēt vēl cilvēku Latvijas futbolā, kas kaut ko tādu izdarītu, ko tev vienu man parādīja, es domāju, ka neviens. Nedaudz provokatīvs jautājums, cik tev maksā RFS? Necik. Man nemaksā necik, un RFS man, visu, ko RFS dara, paldies, nav noslēpums pēc spēles, kad atceraties to gadījumu, kas bija viens pats, kuris bija viens pats Ziemeļmaķedonijā, pēc tā gadījuma uz Baku es varēju aizbraukt bez maksas, jā. No nostība bez maksas lidmašīnas biļeta apmaksā. Un vēl pats pēdējais jautājums noslēgumā darbojas arī jauniešu organizācija, laiks jauniešiem, vadītājs, tā skaitā fanu klubu vadītājs, tad gribēju prasīt, no kurienes tev šis plānošanas, menedžēšanas instinkts? Tas ir iedzimts, tas ir radies? Ļoti labs jautājums, klausies. Es neesmu īstenībā par to domājis, bet man laikam iedzimts ir tas, kad man patīk būt līderim. Es varbūt nebūšu tas, kas vienmēr būs pirmajā rindā, jo līderis nav vienmēr tas, kas ir pirmajā rindā, bet līderis ir tas, kam patīk, teiksim, uzņemties un koordinēt un būt tam vienam no tā. Un man jaunieši un futbols vienkārši attīra visu manu organismu un no visa, kas notiek darbā, no visa, kas notiek visu kaut kur citur. Un man liekas, tas ir ļoti dabiski, jo ir ļoti svarīgi dabūt apkārt cilvēkus, kas tevi ciena, cilvēku, kuriem tā grib būt kopā. Un gan organizācija, kas ir RFS fanu klubs, gan organizācija, kas ir laiks jauniešiem, abas divas šīs organizācijas ir ļoti, ļoti ar fantastiskiem cilvēkiem. Un tālākam ir zelta atbilde. Un vēl pats pēdējais, kam jānotiek, lai Gints Jankovskis kļūtu par pilna laika darbinieku futbolā? Vai viņš jau tāds ir? Viņš tāds nav, bet es īstenībā sevi pat varbūt nākotnē redzākā futbolā, kaut kur nezinu, vai tas būtu mārketings, skatītāju koordinēšanu vai, zinām, ir supporter, officer vai kaut kas tamlīdzīgs precīzi angļu valodā. Viņš saucās, kas ir lielos klubos un izlasēs, proti, kas koordinē šos līdzutējus biļetes, visu pārējo izbraukumu spēles. Es jau saskatīju tādu, bet, protams, tad ir jābūt neatkarīgam no kluba, tā kā pagaidām nu, nākotnē es to neredzu. Es tāds varētu būt RFS, bet tas, es vienreiz īstenībā tas par to domājis un varbūt mēs ļoti patīk smieties un aktualizēt Dināro jautājumu, bet kāpēc to minu, ja to dara koordināti, korekti un tā pievienotā vērtība, proti, ka cilvēks ikdienā strādā reāli ar skatītāju piesaisti, proti, ko es minēju, visas skolas, universitātes, vispārējais, tāpat arī skatītāji, vispār šis koordinēšanas, aktivitātes, interesantu radīšana, radošums, tas ir cits stāsts. Un es sev īstenībā kaut kad, nezinu, pēc gadiem 3-4 tādu saskatīju. Nu ko, tiekamies grupu turnīrā jau nākamgad. Paldies arī skatītājiem, paldies Sinoti par atbalstu un tiekamies jau nākamnedēļ. Atā!
Čau!